Es pat čūsku noklināju, lai viņam atlieptos. Kopš tā brīža es novecoju, kā tu to nesaproti, es ienīstu viņu, es novecoju. Bet tad es sapratu, ka tas ir zelta zutis. Tā ir īpaša delikatese, un šī zivs nedzīvo vietējos ūdeņos. Šī izrāde būs par divu pasauļu satikšanos. Par teātri, par tā būtību. Par to, kā šo teātri redz jauna aktrise un kā to redz jau pieredzējusi aktrise. Un kā šīs divas idejas sadurās kopā. Medeja. Es neesmu Medeja un nesauc mani tā. Medeja. Es neesmu Medeja. Lai es teiktu, ka es visā piekrītu autoram, tad es melotu. Ir lietas, kur es varbūt šaubos un es kā Lilita domāju savādāk, bet kopumā pēc visiem šiem gadiem es varu pateikt, jā, tur ir profesijas būtība, tur ir teātra būtība. Visu dzīvi es esmu sapņojusi nospēlēt Mēdeju. Jaunu mīlošu Mēdeju. Tagad viņa spēlēs citam. Ar Lilitu man ir viegli kaut kādā ziņā. Protams, mēs abas esam personības, un tas ir tikai normāli, kad ir brīžiem mēs diskutējam un tā vai šitā, bet ar viņu ir viegli, tāpēc, ka mēs kaut kā līdzīgi domājam, tas, ko es ļoti cienu, kas man vislabāk patīk Lilitā, šī viņas nebeidzamā tāda dzīves ziņa, ir šausmīga interese par dzīvi, šausmīga interese par visu, kas notiek. Tu esi tāpat? Tava dvēsele tā pati, bet ķermenis. Kas man ir ļoti svarīgi šobrīd, ir tas, ka to sevis novērtēšanu, to pašcieņu, kas ir Lilitā. Es viņu vēroju un abrīnoju. Viņa ļoti labi izskatās, vienmēr viņa ir skaista, viņa sevi nes, viņa ir karaliene. Tā vairs neesmu, es tikai kas tāds, kas man atgādina. Nekas nav atgūstams, man nodev dzīve. Dzīve nevar nodot. Mēs runājam svešus vārdus, bet mēs ieliekam savas domas, mēs ieliekam sevi šajos vārdos. Un tie vārdi vairāk vai mazāk, es neteikšu, ka visi kļūst par mūsu, maniem vārdiem. Bet daļa ienāk manī, daļa no manis aiziet šajos vārdos. Un tā tas arī paliek šajā. Visumā. Ikreiz, kad mēs par to runājam, viņi smējas un saka, ka par katru delikatesi ir jāmaksā. Dzīve arī ir teātris. Tikai tajā neko nevar nospēlēt vēlreiz. Man liekas, ka jebkurš cilvēks to saprot un jebkurš cilvēks tam piekrīt, jo tas tā ir. Mēs visi esam uzbūvēti pēc kaut kādiem iņaņu principiem. Mums visos saplūst šīs enerģijas gan sievišķā, gan vīrišķā. Jautājums ir par proporciju. Proporcija tādā nozīmē, ka man kā sieviete ir svarīgi apzināties un sajust sevi to vīrieti un otrādāk. Šajā izrādē es mēģinu atrast to vīrieti, lai viņi būtu normāli pilnvērtīgi izrāde, lai tā nav kaut kāda tāds kroplis veidojums ar uzsvaru uz sievišķajām emocijām. Tieši tāpēc Kārlis ir akūti nepieciešams šajā savienībā, jo viņš izbalansē. Mēs esam sastādījuši to mūsu izrādes plānu, kurā ir atļauta tāda improvizācija. Un tur gan tiešām, jā, es jau, man ir zināms laika posms, kad es varu brīvi improvizēt par kaut kādu konkrētu tēmu. Nu, šīs improvizācijas es pat varu teikt, nevaru atkārtot divreiz pilnīgi vienādas. Un katrā izrādē, es domāju, būs kaut kas savs, nu, tie meklējumi jau visu laiku notiek. Un arī tā emocija un tas arī tiešām tas psiholoģiskais stāvoklis katrā reizē ir mazliet savādāks. Tovakar bija neparasta saule, un tu izlēmi, kā atriepsies viņam. Bet pēc tam kalpotāji visu sajauca, un tu izvārī to, kurai bija jāatnes čūs, ka viņam brokastīs. Vienu brīdi tas ir vispār kaut kas pilnīgi neitrāls fons, kas veido tikai to tādu kopējo psiholoģisko stāvokli, varētu teikt tā. Un citās vietās mums ir tāds, ka tas jau ir pilnīgi atklāts emociju tāds uzplaiksnījums, kurā jau tā esošās aktiera teksta lomas specifika tiek pastiprināta ar šādu emocionālu mūziku.
Un ir arī vienkārši kaut kāds, kur mūzika ļoti kontrastē ar to, kas notiek uz skatuves ar aktieriem. Tas bija zelta zutis. Pirmajā brīdī man likās, ka tā ir čūska. Jā, tā bija čūska. Teorētiski es pieņemu. Iet gadi, tu paliec vecāk. Teātrī to ar vien mazāk esi vajadzīgs, tas viss ir normāli. Tu esi izvēlējies šo profesiju, tu esi piekritis šim te periodam, ko tev Dievs atvēl, tiem gadiem, kurus tu strādā, kas paiet nenormāli ātri. Un tad pienāk brīdis, ka tev ir jānoiet malā un ar prātu saprast to var pieņemt ar prātu. Un tāpat kā šeit aktrisei ir tādi pēkšņi uzplaiksni. Sāp, iziet tev cauri, un tad tu atkal paliec mierīgs. Jā, tā ir dzīve, tā tas ir. Un to prasa šī profesija. Tas nav nekas pretdabisks. Un to ir jāprot pieņemt. Es cenšos. Es taču esmu talantīga. Lieta ir liela sirds, teiksim tā, un tas ir otrs, kas man viņā patīk. Ļoti emocionāli, ļoti dažreiz pa daudz emocionāli. Viņa ir ļoti dzīva aktrise un ar viņu ļoti viegli. Viņa ir iedarbināta, viņa pati īstenībā sevi iedarbina, man nav viņa jāiedarbina. Viņa tikai ir jāsaprot, viņa ļoti loģiski domā, viņa vienmēr jāsaprot, kāpēc viņa to darīja, viņa to saprot, tad arī ar emocijām viss ir kārtībā. Respektīvi, vai atrežus var saprot? Tāda aktrise. Ja man būtu iespēja visu sākt no sākuma, jā, es nekad nebūtu aktrise. Tāpēc, ka es zinu, ko nozīmē šī profesija. Un vienlaikus, kas varbūt izslēdz viens otru, tā ir man dzīve. Un citas nav.